Latvijas tirgotāju asociācija savā vēstulē premjeram raksta, ka šobrīd pārtikas veikalu apmeklētāju skaits samazinājies pat par 50%, bet citos tirdzniecības sektoros līdz pat 80%. Līdz ar to daļa mazumtirgotāju aizvēruši savus veikalus vai samazinājuši to darba laiku, tāpēc nozarē strauji samazinās darbinieku skaits. Latvijas tirgotāju asociācija vēstulē izvirzījusi vairākus priekšlikumus par palīdzības sniegšanu. Pirmkārt jāmaina dīkstāvas pabalstu izmaksas kritēriji, jo pašlaik tie tiekot izmaksāti negodīgi. Otrkārt nevis tirgotājiem, bet gan valdībai jānodrošina dezinfekcijas līdzekļi tirdzniecības vietās. Treškārt jāatvieglo uzņēmumu telpu īri. Tas, ko mēs vēl uzskatām, ka šo te krīzes laiku, tos, kam ir kritiesa apgrozījums, vajadzētu atbrīvot no nodokļu nomaksas, tad viņš var uzturēt algu tiem, kas strādā, un vieglāk izdzīvot šo te periodu. Un tas arī palīdzētu neaudzēt nodokļu parādus pret valsti, bet no otras puses varētu arī sekmēt to, ka tiek nomaksāti iepriekšējā perioda kavētie maksājumi. Tirdzniecības nozarē ir bijuši gadījumi, ka darbinieki bailēs inficēties atsakās iet uz darbu, neskatoties uz to, ka esot nodrošināti ar aizsardz stikliem, dezinfekcijas līdzekļiem un vienreiz lietojamiem cimdiem. Pārtikas veikalu tīkla Lats pārstāvis stāsta, ka šobrīd tieši lauku veikalos esot vērojams pircēju pieplūdums un pat audzis apgrozījums. Visticamāk tādēļ, ka cilvēki ārkārtējās situācijas laikā izvēlējušies dzīvot laukos. Tomēr uzņēmuma pārstāve vēlās lielāku valdības atbalstu. Mēs ir atbalstam tādā veidā, kad tiešām mūsu pārdevēji darbinieku veiklā ir tiešā saskarsmē ar cilvēku plūsmu. Valdība varētu atbalstīt tieši kādā veidā, lai mēs varētu ņemsim pateikt tādu lielāku paldies mūsu pārdevējām. Tas var būt dažādi, var būt naudas izteiksmē, var būt vienoties par īres maksas samazināšanu vai daļai kompensāciju kādam veikalam, kam ir izīrētas telpas. Bet pamatā, protams, mēs runājam par naudu vai arī nodokļu atvieglinājumu ziņā kaut kādā veidā. Latvijas tirgotāju asociācija apzinās, ka palīdzību tirgotājiem naudas izteiksmē nevarētu saņemt uzreiz, bet cer, ka tā būšot vismaz pakāpeniska. Tas ir atkarīgs no tā, cik valdība ir prātīga un tālredzīga, ja valdība grib saglabāt uzņēmējdarbību un neradīt daudz bezdarbniekus un uzņēmu likvidāciju, tad valdība ir jāatbalsta, ja nē, nu, tad jāsaka, ka valdība ir tūredzīga un neradzīs jinājumu, kā saglabāt uzņēmējdarbību. Anna Jakštā, Aigars Breči, TV Kurzemē.